Cucurucu. Cucurucu. Sācis rakstīt dziesmu, kas spēja apdedzināt, atgādinot liesmu. Paņemot pilspau rokās, rokos domās par to, kas svarīgs, kas darīts, kas svarīgs dienām, vakar vai rīt un tā līdz pat gadiem. Bet tas jau maz svarīgi, kā arī ar radiem cīkstos un bīstos no daudz kā lielāko tiesu. Pats no sevis tāds arī sāks un turpinās, neredzot tam visam galu. Gadiem jau maļu viens un tās pašas sēklas. Man patīk un patiks arī aizvarīt. Un nav jēgas meklēt, kāpēc es ņēmu tvēru un ceru, ka kaut kam vismaz dēru. Ne jau man būs viņu tumšos prātas spilgtā gaismā izcelt. Un kā var teikt, ka es sevi izsmēlis, ja tev nav bijis no kā izsmēl. Nevar liekties viņu priekšā, ir stāvot jāsaglabā savu stāju. Tas viss ir muļķības, ejot projām, es nodomāju. Trīs gudrie nepārsteidz, viņiem nav vairs ar ko pārsteigt. Būs jādod pretspars, es nevēlos, lai mani ārstē. Es labāk izvēlos tad klusēt, jo dusēt turpinās trīs gudrie siltās dūnās. Par spīti tam, ka viens no viņiem ieaudzis ir sūnās. Viens izbalējis saulē, bet viens ir sācis rūsēt. Trīs gudrajiem gan toties, nav apnicis ar savām kaitēm padižoties. Kur katrai kaitē ir jau sava stadija un forma. Bet ir formāli, kā tā ir norma. Ir normāli, klausītāji šo stāstu nesaprot. Un nesaprot ne tāpēc, ka ir dumš, bet tāpēc, ka nav viņš tajā bijis. Es esmu savās domās traucies, slīdz sārdies un jaucies. Es esmu izlobījis, es esmu kārtojis un pārkārtojis simtiem lietas savā prātā. Es dažas lietas savā galvā esmu cēlis svēto kārtā. Es pa daļai tagad zinu, kas tās ir, es cenšos saukt tās vārdā. Vēl joprojām gaišs un saule spīd, bet krūtīs valda tukšums, esamī projām slīd. Un skumjas velks līdz jau kuro dienu, besīga rokas trīc. Pats savu cenšos piemānīt, kad kā pāries, tas pelēkais. Prasa sev, nu ko tu ārdies, vārdiem zūd vērtība jau kuro reiz. Bet tomēr cerība mirs pēdējā, varbūt ar greiz. Doms šaudās no viens puses uz otru, vai es nesanāk tas, ko it kā vislabāk protu. Esmu aizmirst to, ko sauc par godu. Noreiz, kad padirs, tagad pat ar skumjām sevi sodu. Līdz pienāks brīdis, kad aizmirstīs viss. Kam tik daudz tik atvēlēts un cik daudz laika papis. Ar vārdiem skarbiem vēl tik ķēros pie darbiem, kur īstenībā bija vajadzīgs miers, bet pie kājas, lai ir kā būs vēlāk, par to lems Dievs.